Adam! Sviegli! Augustā! Es ļoti pazaktīju, vēl vienu reizi. Kas ir par Adam vārdiem? Un par Adam! Mēs ar Edu vārdu iedzersim par viņu uzvaru. Žovija. Abi šie biedri sākas ar diviem burtiem. Ar ceturto un piekto. Pareizāk ar piekto un ceturto. Un, protams, ka žūrijas viedoklis šajā gadījumā ir vienbalsīgs. Par godu Matainajam. Edvārdi, nu ir absolūts finālis, protams bija jautri klausīties abus.